Re, viss ēters ir te! Jau ziņu sākumā vēstījām nesabalansētu slodžu un zemā atalgojuma dēļ pedagogi šonedēļ visticamāk sāks streiku. Tikmēr daudz viet Latvijā nevar atrast pedagogus. Izņēmums nav Daugavpils skolas un bērnu dārzi. Tur gan viens no iemesliem ir arī nepietiekamās latviešu valodas zināšanas. Pašlaik Daugavpilī trīs dažādās skolās un klasēs netiek pasniegtas datorikas, ķīmijas, latviešu valodas un literatūras stundas, jo trūkst skolotāju. Nepietiekams ir arī angļu un franču valodas matemātikas skolotāju skaits, taču tas tiek risināts slodzes sadalot starp esošajiem. Jā, diemžēl šobrīd nenotiek. Visi pārējie tiek aizvietoti, tomēr no skolotāji tiek strādā paralēlajās klasēs vai paralēlajās grupās. Viena skola ir piesaistījusi studentu, viena skola ir piesaistījusi pensionētos skolotājus. Izglītības pārvaldes vadītājs stāsta, ka problēmas ar valsts valodu lielākoties ir pirmskolas pedagogiem. To apliecina arī valsts valodas centra pārstāvis. Ir veikta pārbaude 14. Pirmskolas izglītības iestādē Daugavpilī, kur no 30 pedagogiem 5 ir konstatēta neatbilstība. Valsts valodas lietojumā, kā arī ir veikta otrā pirmskolas izglītības skolā, un tur no 16 pedagogiem ir konstatēts neatbilstības 2 pedagogiem. Līdz ar to daļa pedagogu pašlaik izglītības iestādē veic citus darba pienākumus, un lai gan pašvaldība piedāvā apmaksātus latviešu valodas kursus, daži izteikuši vēlmi tomēr aiziet no darba. Savukārt Daugavpils individuālo sporta veidu skolā, kur pirms 2 mēnešiem konstatēts ievērojums skaits treneru, kuriem nebija pietiekamas latviešu valodas zināšanu, situācija atrisināta piesaistot 12 jaunus trenerus. 6, kuri bija pensijas vecumā, izlēmuši doties pelnītā atpūtā. 9 sporta treneri uz šo brīdi nepiedalās profesionālās ievirzes izglītības programmas īstenošanā, gatavojas pārbaudas veikšanai. Daugavpils izglītības iestādēs pārbaudes vēl turpinās, taču tikai skolas var izlemt kādu rīcības plānu īstenot attiecībā uz tiem pedagogiem, kuriem valsts valodas prasmes līmenis neatbilst nepieciešamai pakāpei. Sintija Lukjanska, Jevģēnijs Ratkovs, LRT+.